vēl viens eņģelis. Manuprāt, viņa visu laiku klusiņām visu jāvēro. Man liekas, viņa pamana visu. Viņa vienmēr ir visur blakus ar savām gaišajām, jaukajām, labsirdīgajām acīm. Un tā ir Kristiānas un Gabrielas Rozentāles mamma, Ludmila Rozentāle. Ludmila nāca, un viņa stāsts ir mans pozitīvais menopauzes stāsts, tāpēc, ka mēs neesam, manuprāt, dzirdējuši pozitīvus menopauzes stāstus, bet viņa mums viņu pastāstīs. Aplausīt! Mani sauc Ludmila Rozentāle, un uz Vairu klubu es atnācu, nu, tā kā lielais vairums no mums uz veselību. Es pēc dabas esmu tāds skeptiķis, ja, kamēr es uz savas ādas nepārbaudu, ja, man ir grūti kaut kam noticēt. Un gan uztura bagātinātājs, gan jebkuras citas dabīgās lietiņas, jā, es liku vienā maisā, nu, ar zālēm. Jo, nu, tā nu, bija līdz šim iekārtojies. Tad, nu, laikam ejot, gadi nāca klāt, jā, un savu izjust, ka parādījās nemieris, parādījās trauksme, svīšana, naktīs ir sevišķi. Es modos, nu, pilnīgi slapja nakts vidū, ja, kad bija jāmaina pavargs, ja, jo, nu, ir sevišķi augstajā gada periodā, ja, nu, bija nepatīkami gulēt slapjos pavargos. Pasliktinājās garš stāvoklis, ja, trauksme, nemieris. Nu, bija jāmeklē kaut kāds risinājums, uz ko es esmu izgājusi ajurvēdas masāžu, nodarbojos ar jogu, pilates arī gāju. Ja, it kā uz kaut kādu tādu mazu periodiņu bija tāds uzlabojums, bet nu, tāds stabils balanss ne tikai gūts. Nu, meklējot risinājumus, es savā dzīves ceļā sastapu zinošus nutriciologus, kuri man pastāstīja par veselības koncepciju. Un tas notika vienlaicīgi, ja, ar nutricioloģijas kursiem, kuri tika pasniegti Stradiņu universitātē. Es nevilcinoties pieteicos kopā ar meitu, ja, un tas mums lika izprast dziļāk to veselības koncepciju, kas tas tāds par tādu zvēriņu ir. Un pēc kaut kādām pāris divām nodarbībām, tur taisni mēs uzsākam par kremošanas sistēmu, ja, kur profesora Krasīnika visu smalki izstāstīja, kā tas mūsu organismā darbojas. Nu, tad man tā puzliņa sāks sakārtoties, salikties. Nu, un tad es biju ar atvērtu sirdi, ja, gatava ieklausīties dziļāk veselības koncepcijā. Nu, un tā veselības koncepcija mums veselības koncepcija mums izpaužās, ja? Tas viss ir viens vesels kopums cilvēka organisms. Un ja kaut viens no šitās puzliņas nestrādā, līdz ar to cilvēkam rodās, ja, kaut kādas slimības. Bet to visu mēs varam izskalot, ja, ar koraļmainu palīdzību. Ja, enerģiju mums dod H-500 un nevajadzīgos atkritumus, ja, un fermentus mēs gūstam no asimilatoriem. Ja, tā kā, ja mēs paskatāmies, ja,
Tā zvaigznīte arī ir būvēta tā, ja mēs izslēdzam kādu no šitiem te posmiņiem, tad nenoliedzami sāk brukt mums arī viss pārējais. Tad, nu, saskaroties ar tiem saviem menopauzes simptomiem, es griezos pie sava ginekologa. Un uz ko viņš man, protams, neko citu, kā hormonālo terapiju, ieteikt nevarēja. Nu, uz jautājumu, vai nav kādas alternatīvas, viņš man saka, vai es gribu ar sojas palīdzību panākt kaut kādu uzlabojumu. Nu, tā taču ir mana veselība. Kāpēc, lai tā nebūtu soja? Tad, nu, es ņēmu atbildību par savu veselību, savās rokās, un pieturoties pie veselības koncepcijas, kas iekļāva sevī, iemācīja pareizi dzert dzīvu sārmainu ūdeni, attīrot no toksīniem, no parazītiem, no sēnēm. Sāku ar Coral Detox, antiparazitāro programmu. Un, protams, neizslēgta ir arī dziļā organisma attīrīšanas programma Kolovada Plus. Nu, tad pēc Kolovadas Plus rezultāti nebija ilgi jāgaida. Man parādījās enerģija, man parādījās dzīves prieks, uzlabojās garastāvoklis. Nu, un pazuda gan tā svīšana naktīs, trauksme. Tā kā nekas nav grāmatā iekalts. Ja mēs ejam to veselības koncepcijas ceļu, nav tikai, ka kaut kāds viena slimība tiek izārstēta vai uzlabota tā pašsajūta. Mēs iegūstam daudz vairāk, jo tie rezultāti ir uz visu. Viņi ir uz sauso ādu, viņi ir uz sausiem papēžiem. Tā kā katram, kam ir kaut kāda problēma, viņš ar attīrīšanos to mierīgi var uzlabot. Nu, un, protams, kāpēc citiem cilvēkiem ir tie menopauzes simptomi, nu, citiem ir ļoti izteikti, smagi, citiem ir vieglāki. Nu, pie tā visa, es gribētu vērst lielāku uzmanību, ka ir atbildīga mūsu akne. Neskatoties uz visām šīm attīrošajām programmām, man papildus vienmēr gāja kāds aknu stiprinošais produktiņš. Un vēl viņam klāt vienmēr bija mūsu fitomiks. Tā kā ejot pēc veselības koncepcijas, mēs iegūstam to, pēc kā mēs esam nākuši. Tas man būtu viss.